Eksporta iela pie Rīgas pasažieru ostas ir viena no maģistrālajām pilsētas ielām. 10 dienās maijā bija paredzēts atjaunot ielas segumu no Vanšu tilta līdz Elizabetes ielai. Taču augusta beigās darbi joprojām nav pabeigti. Asfalts ieklāts daļēji, pārējais posms atstāts nofrēzēts un ar bedrēm. Līdzīga aina paveras Čiekurkalnā, otrajā līnijā. Te līdz jūlija vidum ielu uzturētājiem bija jāpabeidz seguma remonts 800 metru garā posmā, bet pagaidām vienā galā ir uzrakta ietve, salikti stabiņi, strādniekus te sen neviens nav redzējis. Kad te pēdējo reizi strādnieki redzēti? Es no tev... Nu jau kaut kādi 3 mēnešus neredzu. Neviena, ja? Jo! Un šo arī tad uzrakumu aizgāja. Tā ir cauri, tā viss. Nu, tā ir padomju sistēma. No viena objekta iesāk, otru paņem un no šitā kaut. Tā ir tā padomju sistēma. Asfaltēšana gan Čiekurkalnā, gan eksporta ielā bija uzņēmuma ceļu pārvalde pārziņā. Uzņēmums atrodas soli no bankrota, un tieši ar to tiek skaidrota darba atstāšana pusratā. Rīgas domes satiksmes departamenta vadītājam Jānim Vaivodam zināms, ka ielu uzturētāji tehniku bija aizveduši uz kādu objektu ārpus Rīgas. Viņiem šie darbi ir jāpabeidz līdz novembrim. Mēs esam sazinājušies tātad ar pilnsabiedrību. Pilnsabiedrība ir norādījusi, ka tuvākajā laikā viņi atsāks darbas šajā te vietā un veiks šos te seguma nomaiņas darbus. Ceļu pārvalde līdz šim bija vadošais Rīgas ielu tīrītājs un labotājs. Uzņēmums darbojās abās pilnsabiedrībās, kurām ir līgumi ar domi par ielu uzturēšanu Daugavas labajā un kreisajā krastā. Iesāktie, bet nepabeigtie darbi plānoti tā paša bedrīšu remonta ietveros, kas gandrīz maksāja amatus departamenta vadībai kā pārlieku dārgs. Vaivots uzskata, ka iesāktie darbi ir jāpabeidz. Tikšanās laikā ar pilnsabiedrības biedriem, pilnsabiedrības biedri ir norādījuši, ka viņi ir spējīgi un viņiem ir tehnikas vienības, lai nodrošinātu līguma izpildi. Daugavas labajā krastā uzturēšanas darbu lietvedību no ceļu pārvaldes ir pārņēmis pilsētas ekoservis. Atkritumu savācēja Eko Baltija grupas uzņēmums. Tai apliecina, ka ar augustu ceļu pārvalde faktiski savus darbus neveic. Jāatvainojos visiem rīdziniekiem ir tas, ka daļa no šiem objektiem skaitījās tā saucamie dziesmasvētku objekti. Viņas bija jāpabeidz jau līdz dziesmasvētkiem un tāds bija saskaņojums arī Rīgas domi. Nu, dziesmasvētki pagājuši, kā jūs redzat, eksporta iela ir tāda, kāda viņa ir, bet līdz novembrim visi darbi tiks pabeigti. Nākamnedēļ plānots eksporta ielā sākt asfaltēšanu, tādēļ arī gaidāmi satiksmes ierobežojumi. Čiekurkalna otrajā līnijā gan vēl līdz darba atsākšanai jāpagaida. Tur es uzsākšanu nākamdaļ nevaru solīt, jo šobrīd vēl notiek ar satiksmes departamentu gala darbu saskaņošanu. Nu, tā kā saskaņoju tiešām darba apjomu, kas tad Čiekurkalna otrajā līnijā tiks veikts. Tiklīdz tas tiks izdarīts, es ceru pa nākamo nedēļu, un tad septembrī mēs varēsim ņemt ārā būvatļāvi un izdarīt. Lai līgumu varētu izpildīt, Daugavas labā krasta uzturētājs ir piesaistījis vairākus apakšuzņēmējus. Viens no tiem ir Daugavas kreisā krasta uzturētājs Rodex, kur lielākais akcionārs ir atkritumu nozeres uzņēmums Cleaner. Rodex šovasar piemēram veicis asfaltēšanu Ezermalas ielā, bet departaments pagaidām darbus defektu dēļ nav pieņēmis. Rodex kā kreisā krasta uzturētājs rakstiski mums atbildēja, ka satraukumam par līgumu izpildim nav pamata. Ceļu pārvalde ir palikusi parādā 3,5 miljonus eiro nodrošinātajiem kreditoriem un vairāk kārt lielāku summu citiem. Jūnijā uzņēmumam noteica tiesisko aizsardzību, lai varētu parādu sadot, taču augustā aizsardzības procesu izbeidza. Cita starpā tiesa nevarēja pārliecināties, kam tad īsti ceļu pārvalde ir parādā. Piemēram, ir reģistrēta komercķīla uz Rietumbankas akcionāra Leonīda Esterkina holdinga vārda, bet kreditoru sarakstā tāda nav. Interesanti, ka ceļu pārvaldes kreditoru sarakstā parādās vairākas arodbiedrības, kuras var sasaistīt ar satiksmes departamentu vadību. Ceļu pārvalde esot palikusi parādā 30 tūkstošus eiro pašvaldību organizāciju un valsts iestāžu arodbiedrībai, kuru vada bijušais departamenta direktors Vitālijs Reinbachs. Te jāatgādina, ka pirms 10 gadiem korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas Reinbachu aizturēja aizdomās par to, ka maršrutu pārvadātāji tika mudināti stāties arodbiedrībā un veikt pretlikumīgus ikmēnešu maksājumus par katru automašīnu. Tomēr kukuļu prasīšana no Reinbacha puses nepierādīja. Iesaistīto liecības bija pārāk pretrunīgas.
Ceļu pārvalde arī esot palikusi parādā vairāk nekā 30 tūkstošus eiro Latvijas darba ļaužu arodbiedrībai, kuras valdes loceklis agrāk bija esošais satiksmes departamenta direktors Vaivots. Man ir zināma pieredze, un es to neslēpjos, es uzstāju strādāt tiešām šajā darba tiesību jautājumos, tieši tāpēc es arī kaut kādā ziņā brīdī pieņēmu lēmumu, un es biju viens no dibinātājiem jūs norādītajai darba ļaužu arodbiedrībai, kādu brīdi es šeit nedarbojos jau kopš 19. gada, ja es pareizi tiešām atceros. Vaivots apgalvo, ka viņa laika arodbiedrībai līguma ar ceļu pārvaldi nebija, un viņš par parādu neko nezinot. Vaivots arī noliec iespēju, ka ceļu pārvalde būtu veikusi kādus maksājumus arodbiedrībai, lai iegūtu departamentu labvēlību. Es varu norādīt, ka kopš es vadu departamentu šādas situācijas noteikti nevajadzētu pastāvēt. Nu, man vismaz par šādu informāciju nav. Arī iepriekš es varu apliecināt, kamēr es biju Latvijas darba ļaužu arodbiedrības valdē, šādas sistēma netika piekopta un netika viesta caur šo arodbiedrību.